Kādu sabatu 12 gadus vecais Ariels dzirdēja svētrunu, kas viņā raisīja pārdomas. Mācītājs bija sacījis, ka ikvienam vajadzētu iesaistīties misijas darbā. Arielam patika ideja par misijas darbu, bet ko gan 12 gadus vecs zēns varētu iesākt Bolīvijā? Ariels sāka lūgt un vaicāja, lai Dievs palīdz viņam kļūt par misionāru. Viņš sāka meklēt cilvēkus, kur varētu būt ieinteresēti uzzināt vairāk par Jēzu. Meklējot cilvēkus, viņš turpināja lūgt. Viņam nevajadzēja ilgi meklēt. Kādu dienu viņš ar saviem vecākiem un māsām apmeklēja citu ģimeni. Tur viņi uzzināja, ka šī ģimene bija ieinteresēta Bībelē. Viņš piedāvā viņiem pasniegt Bībeles stundas, un viņi piekrita. Ariels nekad iepriekš nebija pasniedzis Bībeles stundas, tādēļ viņš īsti nezināja, ko darīt. Bet viņš atrada Bībeles stundu materiālus un pētīja tos kopā ar ģimeni. Tas nebija viegli, it īpaši pēdējās nodarbības, bet viņš lūdza Dievam, lai viņš palīdz. Ariels gribēja pasniegt vairākas Bībeles stundas, tādēļ viņš ielūdza savu klases biedru Heberu pētīt Bībeli kopā ar viņu. Hebers ar nepacietību gaidīja katru nākamo reizi. Kad viņi pabeidz studēt, Hebers nolēma nodot savu dzīvi Jēzum un tapa kristīts. Ariels bija priecīgs. Dievs palīdzēja viņam būt par misionāru. Viņš atcerējās, kā viņš sākotnēji lūdza kļūt par misionāru un nolēma turpināt lūgt, lai redzētu, ko Dievs viņam vēl ir paredzējis. Ariels ir sapratis, ka viņš var būt misionārs dažādos veidos. Viņš katru dienu pēta sabatskolas materiālu, lai varētu vairāk uzzināt par Dievu. Kad viņš nopelna kādu naudu, viņš vienmēr atliek 10%, lai atdotu savu desmito daļu. Viņš ar prieku dod arī ziedojumus. Visā, ko Ariels dara, viņš vēlas Dievu likt pirmajā vietā. Neskatoties uz to, ka Arielam ir tikai 12 gadi, viņš jau ir vadījis citus cilvēkus pie Jēzus. Neviens nav par jaunu, lai būtu par misionāru, viņš saka. Mēs visi varam būt misionāri, stāstot par savu mīlestību uz Dievu, kamēr gaidām brīdi, kad viņš mūs vedīs mājās. Vietā, kur Ariels dzīvo, nav adventistu draudzes. Viņa ģimene un citas ģimenes sabatā satiekas viens otru mājās. Tieši vienā no mājām Ariels dzirdē svētumu, kas viņu iedvesmoja kļūt par misionāru. Ariela sapnis ir, lai viņa pilsētā kādu dienu būtu draudze. Daļa no šī ceturkņa ziedojumiem palīdzēs izveidot draudzi netālu no Ariela pilsētas. Paldies par jūsu dāsnajiem ziedojumiem, kuru dēļ arvien vairāk cilvēkiem var būt draudze, kurā pulcēties un līdzdalīt labo vēstu par Jēzus drīzo nākšanu.